izmantot un izmantot jebkuru iespēju, lai izspiestu maksimumu no jebkā. Nu, šeit meta pirmo reizi jau dodas uzbrukumā un nenopelnas turas ietienu. Šķiet, ka būs tikai salnu iemetiens. Te arī atpakaļ ir Ašerifī, centra aizsargs, un Ašerifī ir izstūmis no pamatsastāva Vladislavu Fjodorovu. Arī varētu uzreiz sakart ar rokām galvu, kāpēc tā, kāpēc centra aizsargs nomaina pussargu vai meta. Tikai vienkārši futbolis, bet kaut kas vairāk ar tādu plašu redzesloku. Un tas viss aizstās arī skiem dabūt otro zelto kartiņu šeit viens pret vienu. Un Pendele ir 11 metrus soda sitiens. Dāmas un kungi, 13. minūtē. Es šķiet, ka arī cietis. Paskatāmies šeit. Gatis Kalniņš, lūk šī lieliska piespēle. Un tā arī Rikošetiņš no Fertuva. Un Roberts Savaļnieks atvēzē kāju. Nu, grūti teikt, vai pietiekams konteksts, lai nozīmē. Pusešinieka līgas snaiperu sarakstā. Par savstarpjām spēlēm vēl pastāstīšu, bet ja nu kāds, es jau teicu sākumā, ka virslīgas maratona, trīs spēles, bet ja nu kāds tikai tagad ieslēdza sporta centru un neredzēja pirmo spēli, tad pateikšu, ka Ventspils Jelgavā pārspējo. Arī pirms salīdzinoši neilga laika, arī aptuveni līdzīgā laika posmā meta panāca 2-0, un atcerieties, kāds bija gala rezultāts 2-5. Nu, tas būtu komiski, ja šodien kaut kas līdzīgs atkārtotos, nekritīs tur soda laukumā RFS spēlētājs, nebuhmeta, redz, ka ātrīs uzbrukums vairs nesanāk, nav ātri jādod bumbu pretiniekam, ko RFS, cik agresīvi presingos, Savaļnieks tur dodas pretī Abbasam, Abbas pret Savaļnieku, Abbas atrot Indrānu, eleganta saspēlīta, un Šibas, tā kā Rendijs Šibas arī šobrīd spēlē centra aizsarga pozīcijā, un to tagad tieši, kad RFS ir uzbrukumā, labi var redzēt, savukārt Usmans Abbas lūk šeit aizsardzības maliņā spēlē. Gatis Kalniņš Indrānam. Indrāns ļoti labi, ne, bet vienkārši labi. Gan jau, ka parunāšana. Tagad stūras itiens. Bumbošanās. Igors Kozlovs. Ne, tur nospēlē ļoti labi. Ļoti labi meti.